Es nobraucu 9 stundas 30 minūtes kopumā. Tas tiešām aizņem ļoti daudz fiziski aizņem ļoti daudz morāla. Tagad bišķi lidoju kaut kur kosmosā, nevaru vienkārši iedomāties, kas notiek. Runājot par nakti, vispār par Le Mans, es ļoti gribēju Le Mansā nobraukt 4 stundas naktī. To man paveicās izdarīt šonaktī un bija tiešām aizraujoši, interesanti un ļoti, ļoti grūti, jo nevarēju redzēt trasi. Vajadzēja ļoti daudz koncentrēties un tas aizņēma daudz spēkus, bet viss gāja labi, bet vienā brīdī manā stūrē parādīja, ka es uzlaboju savu kvalifikācijas laiku jau uz pus sekundi. Es gribēju aizbraukt vēl bišķiņu ātrāk, bišķiņu aizmirsu, ka mums tā ir Le Mans, nevis kaut kāds sprints vai kvalifikācija. Un 270 km stundā aizlidoju uz drošības joslu. Bet labi, ka mašīnā ir viss kārtībā, neko nesasitu, labi sanāca apstāties. Sanāca tā, ka, ja paskatīties uz mūsu boksiem, trīs boksi uz to pusi, visi atnāca pateica, ka esmu crazy guy. Tā kā es sapratu, runājot ar savu komandas bosu, viņu apmierināja, ka es biju ļoti ātrs, gudrs un ka es varēju piedalīties Le Mansā, nevis sprinta sacensībās. Pagaidām gribu atpūsties un negribu redzēt mašīnas nedēļu točno.